un Gatis reiz sapņoja kļūt par roksvaigznēm, bet tagad viņi ir parasti pusmūža vīrieši ar savu viedokli par mūziku un sarunājas virtuvē pie mātes. Ne tev mati, ne tev muskuļi, ne tev prasmes, viss. Dzīvo pie vecākiem, leduskapis pilns, tev nav jāmaksā īre, ko tu dari, sēdi zem metronomu un pistos taustiņas. Vai kāds šeit sēdošies ir kaut kāda mūzikas izglītība ieguvis? Baigi slikti. Tas bija tiešām ļoti slikti, bet tiešām ļoti slikti. Un tad, protams, visi skolotāji plaudē, visi skolnieki plaudē. Un ja tā demokrātija, jebkurš mūziķis var tikt uz Eirovīziju. Klausoties šo podkāstu, filtrējiet līdz, ko klausieties. Sarunas mātes virtuvē. Labi, ko? Ieraksts ir aizgājis, dāmas un kungi. Bet kuros jāņus tu dzēri? Es nedzēru vispār jāņus. Stop! Jā. Kā? Tagad kāds 5 minūtes vai kaut ko tukšu pavervelēt bez jēgas. Es domāju, ka nav nevienam tik daudz laika. Paskaties, cilvēks ir atnācis, viņš uzvalkās, saģērbies un gatavs. Es ievad tikai pateikšu. Protams. Jūs man mierīgi vēl tā. Jā, vēl bišķiņi, es vēl pieregulēšu. Neaizties to miķi. Tas nav tavs, ka daļs. Un tad viņš ir pārtīks, kas viņam tur mēs redzām, ka viņš grupai olas ielē. Nē, es vienkārši esmu noskaņojies. Tagad būtu pasīvi agresīvs ar jums abiem diviem. Tu grupu olas sauc, lai regulāri pa grupu ola. Jā. Grupa ola. Varēja būt vēl sliktāk. Oi, baigi depresīvi. Ziema beigusies. Bēsītas pavasars. Visu laiku slikti. Es tieši vakar gāju pie ielas, domāju tā. Visi tur čīkstam ar, pavasaris nāks, tik labi būs. Nebūs labi. Es teikšu tā, ja laika izmaiņas turpināsies tādas kā līdz šim, tad tas būs vienkārši, tā būs nepieciešamība. Kāds laika izmaiņas? Ka viss paliek sliktāk un sliktāk. Nekas nekur nepaliek. Karstāk un karstāk. Sākās. Šitā nav mums podkāstiem. To mēs asociēsim par klimatu pārmaiņu. Varbūt kafiju jāiedzer. Grib kafiju? Nē, paradik tādas lietas. Es neesmu lietojis alkoholu, narkotikas šogad vispār. Viņam ielieto kafiju. Sarunāts Tu tā kā esi viesis. Viņš kā viesis, viņš ielies mums kafiju. Jā, jo viesis apkalpo. Tu skaties, lai ir pareizā temperatūra, tā, kad viņam taisi. Viņam nepatīk, viņš tas skolotājs, nevis kaut kāds šāds tāds, kuram tu taisīt, ko tu gribi. Uztaisiem tādu kafiju, kā viņš dzer skolā. Es nedzeru skolā kafiju. Skolā nedzer kafiju neviens. Tagad būs mammas virtuves kafija. Tieši tā. Nice. Sveiciens klausītājiem. Tiekamies atkal mātes virtuvē. Atkal Andrim piešķirs mikrofons, lai gan mēs jau pēc iepriekšējās reizes bijām varbūt tādās šaubās, vai to vajag darīt, bet mēs viņam vēl vienu iespēju dosim. Mums viss kā parasti, mums nav nekāds ultranacionālistu podkāsts, mums ir normāls tās draudzīgas sarunas, tikai čigāni joki pieņemam. Secinājumi pēc pirmajiem 2 podkāstiem klausītāji ir. Man sieva teica, ka viņa labprāt tā klausās mani podkāstā, kā es mājās runāju viņu. Tā kā es jau izdarīju secinājumus. Es principā domāju komunicēt viņu tikai caur podkāstu turpmāk. Tad, dārgā, uzsver strapums nākam piedienu, lūdzu, ja tu šo klausies. Paldies tev. Bet mums šodien ir viesis. Tas gan nemaina mūsu formātu, ka mēs tāpat vienkārši sarunājamies. Un viesis mums ir Matīs Repsis, kur mēs šodien nopratināsim sarunas formātā. Labdien visiem. Un viesis nav viesī. Un galvenais, ko tu aizmirsti pateikt, ne tikai skatītāji, bet arī mūsu fani. Jā. Un es esmu galvenais jau 2 podkāstus aizmirsti pateikt, ka mums vadītājs ir nevis Gatis, bet mums viņš ir herra doktora. Es visu laiku to aizmirstu viņu apsveikt ar viņa herra doktora iegūšanu. Es nepaskašu. Faktiski es gribētu arī papildināt, ka OnlyFans lapa ir ceļā, tā kā kāda ir tēma? Ne, tēma nav. Tēma ir Matīs Repsis. Tēma izveidojās pēc tam, kad podkāsts noticis, tad mums ir tēma. Bet mēs jau kā parasti sākam, Matīs vienkārši pastāsta, kā viņš nonāca mūzikā. Kāds nonāca pie mūzikas? Tā pirmā saskarsme ar mūzikā skaņu bija Mērciemā, kas bija pavisam sīks, un tētis bija nopircis Sharp GF 777 maģi. Un es atceros, viņš stāstīja, viņš toreiz no priekšnieka aizņēmās tajā laikā 1 mēneša algu. Un tad viņš Juglā kaut kur vienā tirdzniecības centrā redzēja, šārpinieks, un, attiecīgi paņēma to, kas viņam tur bija 2 kasešu playeris, riktīgi labi skaņa, un tad jau uz austiņām man gāja vaļā Queens, Metallica, teiksim tā, viss tas labais.
Tie kaut kādi 90. gadi, ja? Jā. Ne? Nu, tad, man liekas, tas jau varētu būt ap kaut kādu 95. Kaut kur tā. Nu, tie tādi 95. 98. Tie kad jau bija tāda apziņa vispār, kas atrodas šajā realitātē. Nu, jā, un tad pēc tam, tā bija tāda pirmā saskarsme. Tad jau pēc tam vēlāk jau kaut kāds MTV, redzēju kaut kādas mūzikas klips un skatos stilīgi ārzemes, tur riktīgi labs līmenis. Bet tad reāli pirmā saskarsme ar instrumentu bija pamatskolā. Kroči, mēs ar Razbainieku, ko mēs darījām, mēs nepildījām mājas darbus, mēs gājām spēlēt Counter-Strike, Heroes. Un tad bija viens liktenīgais moments, ka Pēters, ļoti labs klases biedrs, viņš nebija pateicis faktu, ka viņš ir nopircis ģitāru, un viņš jau iet pie pedagoga mācīties. Nu, un ko mēs darām? Beidzās stundas, un davai, ejam Counter-Strike spēlēt pie diršas tā visas mācīšanās. Un aiziet, un kaut ko spēlējam, un tā pastos stūrī, un es viņam prasu, Pēter, kas tev tur stūrī? Uz to, ģitāru. Uz to, Un tajā mirklī, kad viņš pateica ģitāru, iekšā bija tāds patīkams satricinājums, satraukums, un tad uz Pēterim prasa, aiziet, uzspēlē kaut ko. Viņš valka to, teiksim tā, rāvēslēdzēja Čeholam, tāda sajūta, ka viņš tur tūliņ izģērbs sievieti. Un tad jau viņš paņēma rokā, sāka spēlēt, un es tiku nohipnotizēts, tā kā tāda kobra, tā kā tur tuvajos austrumos. Tie džeki hipnotizē čūskas. Sajūta bija tā pati, tad es pats paņēmu rokā, un es visu sapratu. Pēter, dod man savu skolotāju numuru. Un tad jau sāku tā krietni nopietnāk apgūt to ģitāru spēli. Pirmais skolotājs man bija Modris Baumanis. Modris Baumanis. Modris Baumanis vajag uzaicināt. Jā, viss cieņa Modrim ielika man labas pamatas, un tad pēc Modra man bija Niks Ančs. Tas bija mans otrs ģitāras skolotājs. Bet, Modris novērtēja ļoti labi manu ritmu. Teiksim, tā uzlika metronomu. Un es atceros, tas metronoms tik tikšķi. Viņš pasaka, aiziet, tur pasit ceturdaļas. Viņš man tur izvadāja visām ritmu grupām un pateica, tev ļoti labi ritmu izved. Viņš novērtēja to, ka tev absolūtā dzird. Man tajā laikā, man liekas, es vēl nezināju, ka tu ir. Viņš to neuzķēra tādu faktu. Nē. Bet, pie Modra, kas man vislielākais sasniegums bija pirmajā mēnesī iemācīties Nothing Else Matters akustiskās ģitāras partiju. Visu? Jā. Nestāst. Nopietni, es nedašu. Beidz, klausies, sakam vēlreiz. Bet soliņu gan tajā laikā man... Bet tas, ko spēlē akusteni. Jā. Tas bija tas, ko visi tajā laikā visi... Matīs bija šī jaunāka pauda, bet visi mācījās vienkārši. Es mācēju pirmās 4-5 notas. Vai 7, cik tur zināja? Pirmās taktas mācēja tur. Jā. Atvērtā. Jā. Aiziet pēc tam. Man likās, ar to arī ir. 3., 2., 1. Ar to jau varēja tikt cauri, jo pieteikt tikai meitenei nospēlēt to. Viņa, tu mākš to, jā, es māku. Pēc tam jau galvenais saruna. Galvenais sāk runāt. Mūsu paziņas, tas Miks Riekstiņš joprojām māca tikai pirmās 3 taktas nospēlēt. Bet viņš to arī izbrauc visos pasākumos. Nezinu, bez zemenītiem grūti. Bet laikam jau var. Interesanti. Kas tā bija pa ģitāru? Bija lieta tāda. Sāc ar stīgu skaitu. Neilona. 6 stīdzeni. Nes. Staks, protams. Bet protams. Tur bija tāda ļoti interesanta nianses, kad skolotājs pateica, ja tu tur gribi celt līmeni, tad tev vajadzētu arī instrumentu nopirkt. Bet tad es, protams, gāju pie vecākiem. Un pateica, mamma, tēt, nopirksiet man lūdzu ģitāru. Bet viņi sākumā tā bišķiņ bažījās. Pamatot. Jo man bija tāda tendence, kad pulciņos, kurus es gāju tenis, 1. klases, tiku diezgan prestižā tenisa skolā. Bet tad, kad bija vasaras nometne, viss. Es tā kā nosvīdu. Tad, kas tur vēl taekwondo gāja, arī vasaras nometni nosvīdu. Tu pieraksti, ka būs ietkauties. Jā, tad vēl pamatskolā bišķi tur papaksējos, bet tur nebija nometnes, bet tad es aizgāju prom, jo pēc sparingiem diezgan galva sāpēja. Respektīvi, sāk tos izpratī. Varbūt treneris nenovērtēja to situāciju pārāk labi. Vai arī novērtēja pārāk labi? Iespējams, jā. Pats treneris uzvilkās, jā?
Gan jau, man liekas, tur ir tas process tā krietni labāk jāvērtē un jāskatās. Bet, balstoties uz to pieredzi, kas nosvīd no vasaras treniņu nometnēm, tad man vecāki, baigi tā negribīgi gribēja to ģitāru man dot. Pamatot. Jo visbīstamākais ir teiksim, māksla kā tāda. Ja? Teiksim, sports ir vislabākais, ko vecāki gribēja bērnam. Mūzika ir riskants ceļš, bet to vēl var pieļaut. Ja? Bet nedod Dievs, ja tā kā Romēna Grīma māte, ka viņa ieraudzīja, ka arī ar tām krāsām sāk jāpāties, tad viņi visu atņēma. Tāpēc, ka skaidrs, ka glaznotājs vai kas tas ir nolēms uzreiz jau nabadzības ceļam. Mūziķis vēl tas ir vēl cerības, kā vēl mēs tā turamies vēl kaut kā. Ne jau uz mūziku. Cik tad Andris ir pēdējā mēnesī no mūzikas nopelnījis? Bet es saku, ne jau, bet vismaz tur kaut ko var nopelnīt. Bet ar krāsām, kad jāpājas, tad vienkārši neko nevar. Bet kā tu nonāci pie klavierēm, ja tu sāki ģitāru? Bet tur notika tā interesantā pārēja. Es beidzot vecākiem izdīcu to ģitāru, es biju baigā nagla pakaļās, viņas neliku mierā, un viņi bija tā izbasīti, ka viņi piezvanīja Modrim un sarunāja tikšanos, un tad mēs gājām uz to te Upīšu pasāžas veikalu. Man liekas, tajā... mūzikas instrumentu salons. Man liekas, ka tava skaņa nebija. Tā ko 90 beigas. Tava skaņa bija. Tur cits nekas nebija. Pirmie tava skaņa. Nē, mūzikas instrumenti jau sen jau tur. Man liekas, viņi bija pirmie. Tie, kas tur lielais pa vidu, kas ir. Jo sanāk, no Marijas ielas iegriežās pa kreisajiem taisni caur to tuneli, un tad tur bišķiņ pa labi. Un tur bija tas viens mūzikas veikals, un tur bija plašs klāsts ar stagiem. Vēl viss kaut kāds ģitārs, protams, tur bija latu laikā, cik, man liekas, vecāki atdeva 90 vai 100 latus. Tas ir labs staks. Bet Modris iztestēja visus, kas tur bija. Un viņš teica, Matīs, šo ņem. Aiziet, tad vecāki lika to 100 uz tā galda, tad jau bija tā ģitāra. Bet, tad es to ģitāru kaut kādu pusotru gadu paspēlēju, un tad Rihards tieši prasa, kā es nonācu pie klavierēm. Man iestājās depresija saistībā ar ģitāru. Es redzēju MTV, kaut kad, kas tas bija, kaut kāds vakars, eju gulēt ar pulti, slēdzu skatos MTV, un tur džeki ar gariem matiem, tādi muskuļoti bez maikām, uz lielām skatuvēm virpina, tur 16 daļas, 3 divdaļas, un tad es sajūtu, vai es vispār tā varēšu nospēlēt, un tad... Ne tev mati, ne tev muskuļi, ne tev prasmes. Nekas vispār jauns gurķis dzīvo pie vecākiem, kāda perspektīva, Nav. Tad man iestājās depresija, un tad bija moments, kad es jau gāju pie otra skolotāja Nikanša, un es viņam pateicu, es tā kā vairāk to ģitāru nejūtu. Man vajadzēja baigi saņemties, lai viņam to pateikt. Un es viņam paprasīju, Nik, varbūt ir kāds, kas klavierus varētu pamācīt. Vienkārši bija tāda intuitīva sajūta, ka vajadzēja kaut ko pamainīt. Un tad Niks pateica, man sieva māca klavierus. Elīna Villeruša. Viņa strādāja tajā laikā Balderājas mūzikas skolā. Jā, bet par laimi man vajadzēja, teiksim tā, no centra Lāčplēša avotielas stūra braukt līdz Imantai. Tas te tautā sauktais tirzniecības centrs Latina. Tas tur rajončiks. Jā. Bet, es biju ļoti mērķiecīgs. Brīvdienās kaut kur 9 vai 10 man jau vajadzēja būt tur, un tad es tur sāku tās klavieres cītīgāk spēlēt. Bet man nav skaidrs nekas. Tagad tu man izstāsti. Tātad ģitāristi ir seksīgi muskuļoti ar gariem matiem, klavieri, taustiņieki tie kaut kādi kas. Nezinu, kā to varētu norakstīt. Bet, respektīvi, jaunieši, kam nav potenciāls būt seksīgiem un reāli normāliem, davai, uz taustiņiem. Uz taustiņiem uzreiz, jā. Vai nezinu, vai bungas. Tikā muzikas skola atnāk pieskās, viņš restā tūs taustiņi, un tie, kam galīgi švaki, ties kaut kāds uz kaut kādu šo trideksni. Uz trideksni kratīt. Trideksnis ir tā sūddakšas. Tā starpība trideksnis un trideksnis. Tur var vajag iešaut, kad dziesmas svētku varētu pasākumā pasīt nepareizi. Pasēji var dabūt. Tur var pasēji dabūt. Tie akadēmiķi, viņi nepiedod nekādas atkāpes. Tur tu pateiks nepareizi, viss dabūs. Ar to pašu trideksni dabūs arī pasēji reāli. Tad sāk Balderājā spēlēt klavierus. Imantā jātur mācīties. Jā, iepazinos padziļinātāk ar nošu rakstu. Tur skolotāji sakārtoja man tehniku.
Un tad jau vienā momentā, kas tā bija, 9. klase, un tur no 12. klases sanāk mana klases biedra brāļa klase. Ļoti labi bija pazīt tāds. Džeks bija labi aizmugurī skolā sūda, tad pasaka, un tad lielie atnāk, sakārto visu. Un tad tajā klasē bija tās Džeks Miķelis Lukša, un viņš tajā 12. klasē, viņš jau bija Jāzepa Mediņa mūzikas vidusskolas pēdējā gadā. Un mēs kaut kā tur sākām vienā mirklī runāt, un viņš man nospēlēja vienu skaņdarbu, Rahmaņinova, tur Dodies minoru prelūdiju, diezgan tāds jaudīgs gabals, un tad es viņam paprasīju, tu vari man nociedot, jo viņš izprintēja, un tad, kad vajadzēja pēc 9. klases izdomāt, vai iešu mācīties pa IT tehniķi, vai arī iešu pa mūzikas tēmu, tad es to gabalu iemācījos, un es ar viņu iestājos 100. vidusskolā. Dodies minors, es saprotu, tas ir kādam nezinātājiem, tas ir kaut kas mums baigi traks bija, cik es ka Rudolfs vienmēr saka. Nākas. Dodies, jā, viss. Mīmažors, Dodies minors. Ne, bet uz klavieriem, tur vienkārši kaut kāda baigē. Kas tur ir 4 diezi vispār? Es zinu, ka Rudolfs vienmēr spļaudījās. Es visi gribēju Dodies minors, bet vajadzēja vienkārši likt viņam spēlēt. Viņš man teica, kādā Dodies minorā. Piemēram, pentatonikas dragāt, bišķiņ labāk jābūt par do minoru. Nē, uz ģitāras man ir nealgas, vai dragāt. Tu jau pabīgi roku un viss notiek. Bet es domāju par klavieriem. Ok, labi, Dodies minors. Tad man iestāja eksāmeni pieņēma Romāns Vendiņš. Un es tā kā diezgan augstu latiņu uzstādīju. Viņš domāja, kurš tas jaunietis tur labi spēlē, viss notiek, gan jau viņš notas labi lasa. Un tad sākās pirmie sūdi. Pirmā ieskaita viņš man iedod ragtime. Tās bija šausmas man tajā laikā. Teiksim tā, jāuzspiež basa nots, un tad oktāvu augstāk akordiņš. Un tā smuki tumca notiek lēkāšana, un labajā rokā tur aiziet improvizācija. Un tad tiešām sākās sūdas, sāku bastot stundas, lai es vispār varētu iemācīties to skaņdarbu. Bet, tā bija man tāda pirmā lielā izgāšanās eksāmenā. Kračs spēlēja, pirmā lapa, pagaidām viss iet labi, bet es jau jūtu augsties sviedras drebu, un tad jau aiziet otrā lapa skaņdarbam, un es apstājos. Un tad es saprotu, Dīrsā ir. Un es mēģinu atsākt no tās vietas, kur tas notikās. Es tieku tālāk bišķiņ pāri, tā kā pa bērs brikstu vienkārši pizdams. Tur ir nenormāli jaudīgi, viss notiek, viss sūdā, viss zarā, un tad es apstājos 3. reizi, un es saprotu. Nav sēnā vienkārši. Atsāk spēlēt, viss, un tad es metu plinti krūmos ar nokārt degunu, gāju vienkārši prom, un tad, protams, visi skolotāji plaudē, visi skolnieki plaudē, tur Tālis sēž, Vendiņš sēž, Vītkus sēž, Baiba Milzarāja, Pēters Liepiņš, Armands Alksnis, karoči visi dūži, un tad tu pazemots aizēja prom. Bet, ko es pēc tam sāku darīt, pēc tās pieredzes, kas man uzcep uz pāns, es vienkārši sāku nenormāli kačāties, un es bastoju stundas vēl vairāk. Pareizi ir. Jā, un tad bija tas moments, un liekas, 1. gada beigas, un man jau bija kaut kādi 8 vai 9 nesekmīgi priekšmeti. Bet, par laimi, es jau diezgan labi uzdzinu līmeni, un skolotājs to pamanīja, un tad es varēju kaut kā tādu tīri labi izslīdēt cauri. Es, protams, gāju uz vasaras darbiem, un tad jau viss atrisināja. Un tad bija jau 11. klasē moments, kad es nospēlēju Šopēna revolucionāro etīdi. Un tad bija tas moments, kas viņu tā nodragāja, kad pēc tam pienāca bioloģijas skolotāja, un es skatos viņai acis vienkārši spīd kā briljanti un dimanti, un viņi paņem man to roku un tā, Matīs, cik tu ilgi tās klavieres spēlē? Viņa bija tāda, teiksim, tā ļoti apbrīnota, kad tādā īsā laika rezultātā var sasniegt tādu, teiksim, tā, sasniegumu. Jā. 100 ļoti forša skola bija, un tad tur tieši arī Gati iepazina. Jā. Gatis mums mācīja to matemātiku. Tas jau gan, jā.
Ko tu viņš citas tur mācīt? Nē, bet man patīk gatas stundas matemātikā bija ļoti labas. Nu, nezinu. Jo, bet skaties, tu izdarīji pašu galveno. Tu izdarīji tā, lai visi ir sekmīgi. Tas gan jā. Vai ne? Un es atceros, bija tas moments, kad nāca tas tev viens vērtētājs, man liekas, Mencis vai... Varētu būt, jā. Jā, un tad viņš tev kaut ko tur pisa smadzena, ka tava metodika nav pareiza. Bet tu sasniedz pašu galveno. Viss bija sekmīgi, viss saprata. Jā, tā bija tāda interesanta vieta, jo tu jau arī pareizi saki, redzi, tu faktiski, ja tu esi... Vienīgi jautājums, vai tu esi nospraudis to mūziķu ceļu, bet būtībā tādas nelāgas aizdomas, ka tas, lai sasniegtu to mūziķi kaut kādu kvalitāti, tas darbs ir milzīgs. Milzīgs. Un tev vienkārši nav dienā stundas, lai to visu apvienot ar kaut ko citu. Jā, pilnībā piekritīšu. Jā, bet tā ir vecumā tieši tas brīdis, kad vienīgais laiks to darīt. Nu, reāli, kaut kāda vidusskolas laiks. Pie vecākiem leduskapis pilns, tev nav jāmaksā īre, ko tu dari, sēdi zem metronomu un pistos taustiņas. Tas ir vienīgais laiks, ko to reāli darīt. Jo pēc tam jau nav vēl kaut kur vēl pēc vidusskolas. Tad jau tehnikai ir jābūt ieliktam. Jābūt ieliktam. Jā, tādu stabilu pamatu vajag, lai to māju neaizpuš vējā. Bet no otras puses, tu tagad taču neesi taustiņnieks. Ja tu esi arī taustiņnieks. Bet tagad bišķiņ mazāk sanāk. Tātad to tehniku var ielikt tomēr arī vēlāk. Nē, kā uz to skatās? Labāk ātrāk to izdarīt, lai ir, teiksim, tāda drošības sajūta. Jā, bet interesanti izvēle, ka tu ņem gabalu tādu, ko tu nevari nospēlēt, un milzīgs stress. Un šis īstenībā ir labs jautājums. Es bieži par to domāju. Nē, Romāns man iedeva to gabalu balstoties uz to, kad es iestājos ar ļoti augsta līmeņa gabalu. Bet, lai es to augsta līmeņa gabalu iemācītos, man vajadzēja visu vasaru sēdēt. Es tā kā praktiski draugi man neredzēja, ko es darīju. Apenēs sēdēju, ka bija kaut kāda +3 un vienkārši spēlēt cauri, padzerēs ūdeni, ied. Nākamā diena, tā kā uz darbu gāja. Jā, bliez to viens skaņdarbu. Jā, tie atklājas tikai tas, par ko visi arī vienmēr runā un neviens nekad nedomā. Talants, tā ir tāda baigā ilūzija bieži vien. Tas ir smags darbs, nekas vairāk. Tur jau tas talants ir. Jā, talants tiešām ir smagie darbā. Protams, ir kaut kas arī talants, vai ne? Bet bez tā smagā darba tā talanta nekur arī nav. Vai arī nezinu, cik ātri tu spēji izprast informāciju tā, lai tu viņu labvēlīgi varētu izmantot. Jā, protams. Labā. Bet tik un tā tie pirksti tev neklausīs. Tu vari domāt, ko tu gribi. Protams. Man tie pirksti nekustās. Es varu domāt, kā es gribu. Tas jau laika jautājums. Viss ir izdarāms. Kuram ir tas laiks? Anna? Un jā, tad bija jau tas ikoniskais moments, kad to 100. vidusskolu diemžēl slēdza ciet. Un es biju... Viņa tavā laikā arī aizslēdz kaut ko tieši, ja? Es biju tas gads, kurš... Tu biji 11. klasē. Jā, un tad tieši apvienoja ar 45. vidusskolu. Samet visu kopā vienā. Jā. Kad pēc tam viņi nonāca visi tie vēl dominēt? Jo, principā, tā 100. gan vai tas bija kaut kāds jau cits projekts atsevišķi. Nebija tā, ka viņi visi pārcēlās Viņi pārcēlās 45. Uz 45. Un īstenībā, man liekas, vienīgā skolotāja, kas nepārgāja, no mūzikas sadaļas, tā mums bija nodaļas vadītāja. Jankovska. Jā, Jankovska jau kaut kā. Viņa parādīja savu attieksmi, mugurkaulu un tā kā negribēja. Viņa aizgāja vadīt, man liekas, robežu skolu. Jā, es ticu, ko. Bet, un man liekas, Tālis arī neatnāca. Tad Tālis aizgāja, viņš uztaisīja 40 nodaļas. Nē, atvainojos, viņš bija tomēr. Jā, Jankovska bija vienīgā, kas nepārgāja. Bet pārējie visi mūzikas pedagogi bija. Bet arī bija tāds interesants moments, kad vispār izglītojošo priekšmetu skolotāji arī pamainījās, vismaz puse. Tad vajadzēja pielāgoties viņu darba tempam. Bet tas bija pirms 10 gadiem, vai ne? 15. Oj. 15, 14 kaut kur tā. Kad tu mācījies bungas, sāki mācīties spēlēt? Tas bija... Man liekas, 100. vidusskolas laikā kaut kad bijis, tur redzēja klases biedri kaut kādas paradīdlas, dragās single strokes, un es tev var pamēģināt. Un tad, tajā laikā tur kaut ko mēs par burtnīcām bliezām, bet bija arī kaut kādi practice padi. Bet tad es intensīvāk to sāku darīt, man liekas, pēc akadēmijas, kuras neapsolvēju.
Jā, pastāstiet par akadēmiju, kāpēc tu neapsolvēji, kā tā tur sanāca tā? Ideālais. Kas tur notika? Kas tur bija, ko pastāstīt? Tu iestājies akadēmijā uz klavieru nodaļu, pareizi? Jā, tāpēc arī nepabeidz. džeza nodaļa. Džeza nodaļa, jā. Un, teiksim tā, ideāls sākums jaunietim dzīvē, pirmā draudzene, dzīve ārpus vecākiem, pasties un studijas augstskolā. Perfekti. Kur nu vēl labāk? Tas trīs nesavienojas lietas. Tas ir traģiski. Draudzene studijas un dzīve ārpus vecākiem. Perfektais starter paks. Un kas notiek? Sāk neiet attiecībās, sāk neiet augstskolā, viss slikti.lv. Un tad 2. semestrī es vienkārši izņēmu dokumentus laukā, izšķīros. Pareizi, vajadzēja otrādā secībā. Un tā, kad tas notika, bija tāda sajūta, ka kaut kāds milzīgs granīts tonu, kas sver vienkārši nonācis no muguras. Un tad jau sākās tas moments, kad vairāk socializējos. Kas bija smagākā tā granīta daļa, tā draudzene vai tas... Īstenībā viss kopā apvienojot. Diplomāts. Nē, arī tad vēl, teiksim tā, akadēmijā skolotājs pamanīja tādu fišu kā slinkie pirksti. Tas man vispār nosēdināja garu stāvokli, un tad es domāju, Respektīvi, caurkrits taustiņnieks. Jā. Jā. Bet, Vai kāds šeit sēdošais ir kaut kāda mūzikas izglītība ieguvis? Nemelo. Tā, nemelo. Mēs tev teicām, ja tu melos, tu zaudēsi to mikrofonu. Vai saki, kā ir? Es no alas nelīdīšu, liecies mierā. Labi, paliec savā skapī. Bet tu pats sev vairāk uzskati kā par taustiņnieku vai par bundzinieku tagad? Kā tu pats skaties? Man grūti teikt. Īsti nav atbildes uz šo jautājumu. Es, piemēram, baudu spēlēt abus divus instrumentus. Man ļoti patīk. Galvenais jau darīt tās lietas, kas patīk. Amatieris. Ne, tu to esi atnācis, Matīs, to te nesapratīs. Tas te nav lietas. Neviens tev neprasa, lai tu dari to, kas tev patīk. Tas ir jādara, ko grupas vadītājs, tas seksīgais ģitārists. Seksīgais ģitārists, saka. Bet zini kā, tu tagad stāsti par to, ko tu mācījies mūziku, ko tu darīji, bet tu labāk pastāsti, kur tu spēlēji to mūziku, kad tu kaut ko tādu sāki. Jo es nedzirdēju, ka nevienu uzstāšanos, ja neskaitu to, kurus tev pazemoja visi publiski skolu priekšā. Kur es pats sev pazemoju. Pirmā grupa, 100. vidusskola, 10. klases laiks. Pirmā grupa man bija Cult of Destruction. Nice. Apsnosākums. Ko jūs spēlējat? Tur bija tāds šlāgers, tehniskais death metals. Tehniskais death metals. Jums ļāva tāds spēlēt tās? Tas jau bija ārpus. Tas jau bija ārpus skolas. Tehniskais death metals. Jā. Ar visu kardānu, vismaz kādas 4 čainas. Ļoti plašs ķīvi klāsts, gičas noķūnētas uz drop C. Bāč, tas gribētu dzirdēt. Tu jau nevar atskaņot neko. Nav jau ieraksts. Es esmu meklējis YouTube, bet diemžēl nevarēju atrast. Mums bija uzstāšanās Melnajā piekdienā. Un tad bija diezgan smieklīgi momenti. Es braucu uz mēģi un vilku līdzi sev Yamaha CP33, un tajā laikā gari mati arī bija. Ko es darīju, liku minoru akordus un taisīju veidzirnevs galvu. Tāda diezgan jaudīga pieredze. Tas bija tas tehniskais, ja? Nē, tas man tas skaidrs. Nē, pārējie strādāja krietni vairāk nekā es. Bet es vienkārši turēju akordus, bet mums tur arī bija kaut kāda unisona, tāda baigi bešanie. Viņi bija tehniski, viņš bija tas desmitās. Jā, tas skaidrs, tā galva, jā. Bet tad tev bija tie garimāti? Jā. Tad tikai tas seksīgais rumps nebija. Jā. Tas skaidrs, tas ir. Tas bija ģitāris. Nevar. Un pēc tam? Ja tā ir tā grupa, kur tu vēl viens spēlē. Nē. Tur mēs kaut ko bišķi paspēlējām. Tad, liekas, viņi pārsaucās Popifeks. Tad jau notika kaut kādi momenti, kad tur kaut kā tas grupas sastāvs bišķi padalījās. Tur pamainījās viss kaut kādas prioritātes. Normāli. Un tad attiecīgi, man liekas, vēl bija viens tāds sastāvs, kur mums bija pāris mēģinājumi. Mēs tā kā coverus paspēlējām Vefā tajā mēģinājuma telpā ar klases biedru Mihailu Kovaļovu. Viņš diezgan labi giču tajā laikā spēlēja. Viņš arī karatists. Andri? Jā.
tas bija tas moments, un tad jau pēc tam, kad es aizgāju prom no akadēmijas, man liekas, viens no pirmajiem. Es vēl mazliet paspēlēju Omertā, bet tas bija tikai tādā mēģinājuma fāzē. Omerta, stoner roks, tāds kārtīgs, smags muzons. Es no muziku neko nesaprotu. Uz mani neskatās. Kur spēlē, tajā laikā spēlēja Einārs Latišovs, kurš vēl šobrīd spēlē, Renārs Lazda, Spuris un Edvards Beķers. Bet tāds kārtīgs stoner roks. Un tad tur bija lieta tāda, ka mēs tajos mēģinājumos spēlējām, es tur meklēju kaut kādas tembrus, un tad tur pēc katras dziesmas nospēlēšanas ar tembru viens pasaka, skan pēc hokeja. Ērģeli. Nē, tā uzliekam kaut kādu sintētisku, tur skan pēc kaut kādu metalcore. Mēs ilgi meklējām, bet neatradām, mēs sapratām, več taustiņš nedara. Un tad, teiksim, tā šķīrāmies kā draugi vispār. Jā, tad tā bija Omerta, un tad jau, man liekas, parādījās Kvinteru laiks. Neko nesaka. Šitas viss man bija tā kā Andris ņēma savā paspārnē. Jā, es iegāju vienkārši projektā, kurus vienkārši laikam no tā visa palika tikai Inese. Tikai Inese palika, un es pārējo sastāvu vienkārši piemeklēju jaunu. Principā es izjaucu sastāvu. Bet bija jau tās sastāvs. Kurš bija sastāvs, tur bija vokālisti vairāk, cik saprot, nekā tā instrumenta spēle. Atnāc izjauts sastāvs. Jā. Sakārtoju. Man interesē tikai viena lieta. Kā tas ir būt muziķim? Man reāli neinteresē, kur spēlē. Kā tas ir? Pats paprasīji? Nē, klau, es paprasīju pieklājības spējas, un man atbild reāli. Man neinteresē. Kā tas ir būt muziķim izstāstīt? Jo tu, cik saprotu, pelna naudu tikai no muzikas. Jā, tikai tu esi vienīgais šeit profesionāls muziķis. Piedod, Andri. Nē, bet Matīs jau mēs arī tagad lēnām pārklausējās kaut kādām Labi, nevajag viņu attaisnot. Viņš jau strādā. Nē, man liekas, mēs jau ar Andru tādā vienā, teiksim tā, uz vienu viļņu esam. Tikai tehniskajā ziņā katrs savā specifikā. Es neprasīju, kas ir Andris, uz kuru viņi dāja čalīt stāsti mums. Bet kā ir? Es nezinu, man patīk. Man patīk tas, ko es daru. Es neprasīju, tev patīk. Kā tas ir pastāstīt? Konkrētāk, specifiskāk, kā tas ir. Davai ķidājam to sīpoliņu. Ķīvājam. Vienkārši pastāsti. Ko tu dari? Kāpēc tu dari? Kāpēc tu esi muziķis? Cilvēkam patīk spēlēt. Ir prieks radīt. Ir prieks radīt un dalīties. Bet es gribēju sagaidīt, laikam, to daļu, kur ir nauda. Nē, nauda tur nav. Es jau zinu, ka nav. Ja pareizi lietas sakārto samanģē, tad ir nauda. Jautājums ir tikai viens, kāpēc Matīs ar mums kopā spēlē. Tas ir jautājums. Tas ir ļoti labs jautājums. Jo mūsu projektā nauda taču nav. Tas ir vislabākais. Bet es domāju, ka es dzirdot visu šo Matīs nekad nav tēmējis pēc naudas. Vismaz neizklausās tā. Kāds mans jautājums ietver? Ko tas nozīmē? Kāds dzīve vai kaut kādā veidā dzīves stils tavs atšķirās no parasta cilvēka? Ja tu būtu, ko tu teici tā otra profesija? IT tehniķis. Man tētis gribēja, lai es tur eju, jo viņš teica, Matīs, tur ir nauda. Daudz naudas, tur būs daudz naudas. Ļoti gudrs tāds tās. Man pateica, Matīs, klausi savai sirdī. Klausies. Dari to, kas patīk, un nauda atnāks pati. Nauda nekad neatnāk pati. Viņi ir jāpievilina. Kas jums nav skaidrs? Jāiegulda smags darbs. Kuri jūs sarkanais striķīts ap roku? Kā jūs domājat, nauda dabūt kaut kādu? Nav. Jūs somu liekat uz augšējā plauka? Jūs vēl gribat teikt, jūs telpās atverat lietu sargu vaļā? Nē. Tad jūs gribat latvieši, lai nauda viņiem nāk. Kur jūs esat tā finanšu pratība jaunieši? Pastāsti, kā tas ir būt muziķim? Kas ir tā? Kā cits darba laiks. Tas ir viens. Piemēram, stundā tu saņem krietni vairāk nekā citi. Tā citas profesijas pārstāvi, bet tam ir arī savu mīnus. Tā kā, piemēram, ir jāgatavojas, jāpavada ceļā, un ja tu pēc tam sadali to honorāru uz... Tu gribi teikt, ka tu visiem maksā savā grupā? Nē. Protams, skaidrs. Bet izdalot to cenu, teiksim tā, cik daudz stundas ir pavadīts, tad tā takse pa lielam ir tāda pati. Kāds būtu tavs dienas režīms? Es vienkārši domāju, kā ir muziķim, varbūt tas labi raksturos. Ko tu dari? Tu pamosties no rīta 7? Nē. Agrāk, kad bija kaut kādi tie privātie pasākumi, koncerti, tad jau tas viss režīms kājā gaisā apgriežās.
Labi, 8. Nu, tu mājā tiec vakarā, kamēr paēd, kaut ko paskaties, ej gulēt. Nu, agrāk es biju diezgan baigā pūce. Bet, tagad tā viena... Kā ar Andri dzīvo tūmā, tad jātīr no rīta, jau ir gan virtuve, gan viss nevar tikt. Andris jau tas šos iztīrīs. Okay. Lai, tik agrāk es jau varu neceļoju. Tu jau nezini, kad viņš saka. Nē, bet tas bija agrāk. Bet, režīms. Režīms ir tas, kas reizēm to diskotēktājas. Bet vispār ir režīms tāds konstants. Tev jau laikam viņš ir tāds plūstošs, viss tas dzīves stils. Tagad jau 2 gadus viņš ir tāds bišķiņ, teiksim tā, nopaļojies. Kad jābūt no rīta ofisā, ir jāproducē dziesmas, jārediģē vokāli, jāizpilda projekti, jāiekļaujas termiņos. Tas ir tas, ko es tev prasīju, kā tas ir. Kāds varbūt nezinu, ka Matīs arī ir tāda tajā zvaigznāja projektā preistas. Jā. Vai latviski? Zvaigznājs. Agnes Rakovskas uzņēmums. Zvaigznāja tā būtība ir tāda, ka konkrēti cilvēki satiekās, lai varētu izpildīt konkrētu mērķi vai konkrētu projektu. Teiksim tā, zvaigznes pareizi sastājās, satieks pareizie cilvēki un viss notiek. Jā, tā platforma jau ir kaut kur 2 gadus. Nē, tā notiek. Ja atnāk pareizā nauda, pareizās zvaigznes sastājas. Ko tu tagad stāsti? Citādi nekas nestāst. Ja atnāk pareizie cilvēki, tad tur viss. Pareizā nauda atnāk? Labi, lai būtu. Kā uz to skatās? Labi, sastājas muziķis, labi. Pa pārīšiem. Tad tur man ikdienā uzdevumi ir saistīti ar audio. Piemēram, mums ir kaut kādi klienti. Ierakstam vokālus, tad es veicu producēšanu, aranžīju un jāiekļaujas termiņos, un reizēm ir diezgan traki. Būtībā tu esi apakaļ ofisā, kur tu būtu bijis arī kā tas savs, kā tu tur teici. Tas inženieris. IT tehnicis, jā. Tikai tā maksā mazāk droši vien. Sūdzēties nevar. Nē, labi, IT nozare jau ir krietni, teiksim tā, labāk atalgot. Bet, jātiec to, lai pārsistu to. Atkarībā, kas ir prioritāte. Tu spēlē arī instrumentu tur? Ko tas nozīmē? Tu sēdi ofisā? Man ir MIDI klaviatūra, tur nodara visas manas mūzikas teorijas zināšanas, ritmu zināšanas, kad es varu izveidot kaut ko. Es taisīšu tādu pašu tikai ar AI, lai man to nav jāmaksā. Viltnieks atņems man darbu. Jā. Bet tu katru dienu strādā 8 stundas? Ja es, piemēram, izpildu kaut kādus projektus, man ir brīvs. Un tad jau sakrīt kaut kādi privātie pasākumi, kas pārsvarā ir ceturtdienas, piekdienas, sestdienas. Jā, tas droši vien ir normāls arī pasākums, jo, ja tu spēlē tikai ballītes, tad visticamāk, tur būtu tikai sakalt uz maizi. Jā, ballītes diezgan traki. Es neatceros, kad es pēdējo reizi ballēs spēlēju. Tur jau tie taimi ir daudz, tā gaidīšana starp taimiem, diezgan nikti, kamēr tu tiec vēl mājā. Man liekas, ir jau kaut kādi baļu muzikanti, kuriem režīms ir vispār otrādāk. Nezinu, tiec mājās kaut kur 6 vai 7. Nav 2 ballēs, beigā nauda. Kaut kā tikai uz svētkiem lieliem dušiem. Tad jau ir kaut kas. Projekts Dziļi Violets. Viņiem bija, man liekas, kaut kādu gadu 182 spēles gadā. Jā, tu padomā, kas tas ir. Kāzas. Bet kā viņi nozērās dušiem? Ir artefakti, tas nav līdz pēc tā jau tā. Tas ir kā tā bāļu muzikanti, tas vienkārši tā kā dzīves sastāvdaļa, vienkārši nozeršanās. 182, tad vienkāršā latviešu matemātikā katru otro dienu. Darba dienās visticamāk nevienmēr var, kas nozīmē, ka tur vienkārši dienā 2 un vasarā jau varētu būt 3, pat vairāk. Jā. Vai 5. Tas nav variants. Un arī 182 kāzas. Cik viņi no tam 182 kāzām dabūja? Mums vajag uzaicināt. Un noskaidrot. Jūs jau labi esat apprecējušies, jāsaka, kāds izskatās. Tu domā, ka mēs kāzās maksājam muzikantiem? Es nemaksāju. Kurš tu to atjautas? Tu jau maksāji? Kāp tad? Rihardam Līvetam. Jā, viņam mēs samaksājam 50 €. Vai 100. Tas jau vēl cits laiks. Bet tas bija citādāk. Bet 150 € katru otro dienu nav sūdīgi. 150 € katru otro dienu? Jā. Tas nav slikti, padomā. Nav slikti, bet 150 € domā viņam katram sanāca par katru spēli? Es domāju, ka jā, ka tu, tā ir, kad tu ej un strādā, tev ir tā cena. Cik tad viņi tur ir tajā grupā?
Dziļi violets. Standarts 4 parasti. Jā. Bungas, uzaicinām gan tos cilvēkus, un es gribu redzēt šo te ciparu dzirdēt. Ar visiem ekseriem. Ar visiem ekseriem. Tu man te nestāsti. Vidējais tev var pateikt tā, starp mums runājot. Tas nav tikai neatklājot šo informāciju, apmēram 1500 tiek prasīts. Minimums. Paklausies. Šito mēs pēc tam esam OnlyFans lapā ieliksim. Bet tu sadali uz tiem 500 cilvēkiem? Nē, labi, 1500 visticamāk tev nemaksā par 1 stundu, tu maksā par kārtīgu vakaru. Tie parasti 3 līdz 4 time. 3 līdz 4 times, 182 reizes gadā, tad labāk ielaid lotu galvā un beidz to eksistenci. Tas ir tādēļ, jo tas alkohols tiek lietots. Nē, arī, un ja tu rēķini 182, labi, 182, tu saki 1500, tad vēl jāmaksā tādiem liekēžiem kā skaņotāji. Nē, labi, varbūt tur vēl vairāk vajag ielikt āmē kaut kādam kokaīnam, es nezinu. Ja tu skaties tā, ja 1000 pareizi, tie 182 tūkstoši, tu izdalīsi 4, tie 40 tūkstoši gadā, tie ir 3 līdz 4 tūkstoši mēnesī par slodzi, kas ir vienkārši kaut kāds kosmos. Nemaz nerunājot, ka tā tehnika ir beigta pēc pusgada. Nē, es nesaku, ka viņi badā nomira, visticamāk, ka viņi vēl dzīvi ir. Iedzīvi. Jā, bet nē, visu cieņu. Man milzīgs prieks, ka ir muziķi, kuriem ir 182 iespējas nospēlēt gadā pasākumos, kur tiek aicināti. Ir pieprasījums. Var turēt formā. Bet tādi jau vienmēr būs vajadzīgi kaut kādā laikā. Jā, bet vai ir pieprasījums? Tas man īstenībā interesē. Kā vispār ir? Kā ir pēc Covid vispār? Tagad jūs man tā kā muziķi pastāstiet. Kas ir mainījies? Vai nekas nav mainījies? Iespējams, ka DJs ir populārāks tādos pasākumos. Viņam arī jāmaksā. Bet šitas ir labs vai jautājums? DJs vienmēr ir viens? Jā. Es nesen piedzīvoju sastāvā, kur bija 2. Labi, tie vienkārši muļķi, kas reāli nesaprot, ko dara. Vienkārši viņi var paralēli divi pelnīt, katrs atsevišķi viņi kopā pelna. Kaut kā tik amizanti arī nebija vēl piedzīvojuši. Varbūt, ka viens bija kaut kāds kalps. Tu teici, ka joks nedrīkstēši ten setā teikt. Vai viss? 2 DJ. Nē, bet ja nopietni, es vienmēr esmu teicis, ka mūziķi lielākā problēma ir tā, ka viņi nemāka, es nezinu, kaut kādi bara dzīvnieki vai kas, viņi nenāk pa vienu, viņi vienmēr nāk kaut kādas grupās. Un tā ir problēma. Ja 1000 eiro samaksāt vienam fotogrāfam tieši tādā pašā mērā, kā 4 muļķiem, kas nes kastes, vienkārši kaut kādu apatūru krābē virsū un spēlē 4 times. Tā kā DJs veči varētu būt īstenībā biznesa numur 1. Tu pagad padomā, 182 balvas pa 1000 eiro vienam pašam tā. Gatim uzņēmējs ieslēdzās. Nē, tu būsi mans DJs, kurš vienkārši... Saprastu, procentu ņems no manis. Nē, es tev vienkārši maksāšu algu tekošu. Cietot. Bez bonusiem nekad. Cietu minimālo un tipi paliek uz pusēm. Prēmijas, kur paliek? Uz sākiem lielajiem pasākumiem. Prēmijas. Es nezinu, vai tu man maksās prēmiju. Nē, tu man maksās prēmiju. Nē, tu man nepazīst laikam tik labi vēl. Nē, minimāla alga būs tava. Jā. Un es saku, puse no tipiem. Un nodokļi valstī visu uzskatīt. Visi nodokļi. Sociālās garantijas. Sociālās nodokļi, jā. Apdrošināšana būs? Es nevaru solīt to. Bet bezmaksas kafija jāņem. No katrā pasākumā. Nē. Labi, bet ja nopietni, man liekas, ka tad mēs esam pie kaut kāda koncepta nonākuši. Tātad, lai tu būtu mūziķis un tiešām varētu izbaudīt mūziķu dzīvi, tu beidz to instrumentu aiztikt. Liec viņu skapī, spēlē tos savus datorus. Negluži. Ko tad tu tagad man? Vajag abu no labākajām pasaulēm. Labs ir. Cik naudiņas tu esi nopelnījis ar šito te instrumentu bakstīšanu? Šogad? Šito te tev tā saukto klaviatūru bakstīšanu? Nē, klausies instrumentu. Tu kā sāc šito te. Tu dzirdēsi viņš te kaut ko, ka tu nosauc pa instrumentu kaut kādus šitos te gumijas paklājiņus, ko tu tur spaidi, viņš tev... Cik es esmu nopelnījis? Tā īsti nedatēju, bet varu teikt, jumts virs galvas ir paēdis esmu. Bet tas ir no kura darba? Abi divi, kas tiek, teiksim tā, summēti. Bet sanāk, ka tu vēl arī spēlē kaut kur? Jā, ir kaut kāds sastāvs. Tad sauc kaut ko tādu, ko es varētu zināt. Matīs spēlēs arī ar šiem te... Ko nozīmē? Tad tu sāstīsi, vai viņš tas? Pagaidi, būs viņam jautājumu. Tad uzdod. Tādiem, kas tur bija Mesa un Ozola arī, ja? Vienā koncertā. Pastāst par to pasauli kaut ko, jo par to pasauli neko nezinu, kas tur notiek, kā tas ir. Kā jūs, teiksim, gatavoties kādam lielajam pasākumam?
Jā, kad es pievienojos sastāvam Mesā, tad attiecīgi mums bija no sākuma tāda, tā. Uzreiz jautājums, kāpēc vispār, vai tā kā Gats, kāpēc viņiem vajadzīgs tas dzīvais bērns? Viņi var mierīgi uzlikt, nospiest play un blēst pāri. Saprot, tas jau iedod bišķi citu sajūtu. Jo pa lielam... Tu gribi teikt, ka respektīvi no tā, ka tu tur atrodies fiziski vai no skaņas viedokļa? No skaņas viedokļa, jo bija arī lieta tāda, ka, protams, ir tā uzproducētā dziesmu studijas versija, un tad, teiksim, tā bija konsultācija klātienē ar albuma producentu, un tad mēs vienojāmies, kuras partijas mēs tā kā izņemam laukā, un lai varētu dzīvajā spēlēt. Jūs tā kā pārstrādājat tomēr to dziesmu. Jūs neceļat tā, kā viņi ir albumā, viņi pilnībā pārražē. Nē, mēs spēlējam tās partijas viens pret viens, jo cilvēki jau nāk klausīties to, ko viņi ir dzirdējuši par radio, YouTube, Spotify, viņi jau grib dzirdēt viens pret viens. Nevar pēkšņi uz country pārcelt. Jā, vai tur, nezinu, kaut kādu melodisko minoru sāk dragāt. Man ir viens jautājums, bet īstenībā šito žēl, ka tēmas tu tagad noraušu. Nekas. Norausim, pēc tam atgriezīsimies atpakaļ. Tu būsi ievadams mūsu tajā podkastā. Klausies, mēs pagājušo reizi, tu kā mūsu podkāstu tāds kvēls fans noteikti zini, mēs runājām par streamotākajām dziesmām, vai kas tas bija? Jā. Un tur bija visādas, tur bija oliņas, un tur bija kaut kas vēl. Jā. Es nezinu, Andris, tas... Palaistu tēvs. Visi šitie te, jā. Un Agačo nebija, Ozols nebija. Kas notiek? Kas notiek valsts? Grūti atbildēt. Nē, davai kā mūziķis pamēģini. Kas tas ir? Man liekas, traumētākās dziesmas ir rādītājs, ko cilvēki grib dzirdēt. Tu gribi teikt, ka mēs un neviens negrib dzirdēt, un tā arēna tur bija. Nē, bet tas ir tāds interesants paradoks. Tā kā ir straumētākās dziesmas. Es domāju, gan jau arī tie mākslinieki braukā apkārt spēlē. Bet tad jautājums, kur, piemēram, kas mums var Latvijā pievākt pilnu arēnu Rīgu, tas ir Music, Dons. Mēs arī varam. Mēs arī bija 2 koncertu arēnu. Lauris Reiniks šauļ. Es domāju, viņš jau vairs nespēlē. Hei. Kaut kāds busuls. Busuls varētu. Bet ar kaut kādu labu sastāvu. Raimonds Pauls. Jā, ok, tas jau tas savs tagad, tas maksvars. Tas jau smagsvars. Labi, bet pat tādam, jā. Nē, mēs pievāc, un Ozols jau ir pievāc, jā? Jā. Nesen, starp citu, arī astronautiem bija. Viņi nevar pievākt pildu. Ko tu man stāsti? Tur, man liekas, pietrūka. Viņi tiešām visu lielo paņēma. Viņi, man liekas, visu lielo ņēma. Man liekas, tur pietrūka pāris. 10,000. Nē, 10, nē, kaut kāds. Es negribās samalot, varbūt kaut kādi 2 plus mīnus 3 līdz pilnai. Tā jau ir. Labi, tā nav tomēr tā sajūta. Es atceros pamatskolā mūzikas klipu Māra Malnas daļa Rīgas. Es domāju, tas jau diezgan aktuāls. Nē, visu cieņu. Viņi jau viss kārtībā. Es domāju, tādu arēnu arī Latvijā viņi ir, teiksim, tā viena no labākajām songwriterēm. Ja tā skatās. Es nekomentēšu. Jā, mierīgi. Var atturēties. Jā. Bet varbūt, ka tev ir kaut kas, jo zini kā, tas, kas man pārsteidz, ir tas, ka ir milzīgi liela koncerta bijuši šiem abiem diviem. Es tieši runāju par Mesu un Ozolu, tāpēc, ka tas, ko mēs redzējām straumētākajās tajās, kas tas bija, mūzika vai kas, ir vai no Eiropa, kas ir nomainījis dziesmas nosaukumu, bet atstājis 90. gadu mūziku, vai arī tie bija kaut kādi hip-hopi. Un šitas man baigi interesanti liekas. Tālāk ir vienkārši mēs ar desmitnieku skatāmies. Es tā domāju. Nē, skaidrs, ka mēs desmitnieku skatāmies, bet tam mans jautājums paliek spēkā. Ko tā varbūt, ka tomēr ir vēl kaut kādas. Varbūt, ka mums jāsāk tās grupas salikt kopā un tā arēna ir jāpaņem. Tur tās 3 hip-hop grupas. Salikt kopā? Baigi ilgais koncerts būs. Nē, katram 2 dziesmas. Katram 2 dziesmas. Tu domā, ka viņiem ir vairāk? Es viņus nepazīstu. Tad jau tehniski tas būtu baigais čakars. Bet tas ir lēti. Iedomājies. Baigā pārbauda. Nav lēti. Paga. Kas tu jums ir tagad? Jūs čeļi nesaprotat, ko es saprotu vārdu hip-hop mākslinieks. Tu spēlēsi visiem, vai arī, ja tu nevarēsi, mēs paņemsim DJ Andri. Palētu. Tad nonesīs jumtu. Viņš piespiedīs pogu, un viņi tur freestylā ies. Bet īstenībā jautājums vietā. Varbūt, ka tomēr vajag īstenībā 3 mākslinieks sākt un uzlikt uz arēnas skatus. Viņiem forši, mums nauda. Viņiem forši. Mums nauda. Tu nodarbojies ar šādu lietu menedžēšanu? Nē. Redzi, Andri. Vieta brīva. Bet mēs tev norāvam no tās tēmas, ko tu iepriekš stāstīji īstenībā.
Bet es jau aizmirsu, par ko jūs runājat iepriekš. Nu, par to hip-hop pasauli, kas tur Bet par to hip-hop pasauli varētu Hip-hop parunāt. pasauli. Jā. Vispār hip-hop pasauli, man liekas, 90. ir atpakaļ. Es domāju, jā, visnotaļ, bet nu tikai tiksim, tādā jaunās skolas apvalkā, izpratnē, interpretācijā. Bet kāpēc tu gribi tieši hip? Man ļoti interesēs par kāda ir, piemēram, instrumentālistu loma hip-hopā, un vai tev ir interesanti tur spēlēt vispār? Ja tā skatās no tehniskā viedokļa, partijas nav tās sarežģītākās, bet sarežģīti ir konstanti noturēt vienmērīgu partiju. Tas gan jā. Jā, lai teiksim, tā ritmiski akcentētajam dzejotājam, reperim, viņam ir teiksim, tā sajūta, un viņš var ļoti precīzi nodot to informāciju un vēstījumu, kas ir tajās lirikās. Bet, cik es saprotu, tu tur nevari improvizēt. Tev tur vienkārši jāiet 1-1. Ja tu drīksti. Bet, ir bijuši momenti, pirms mēģinājumos mēs spēlējam, un, ja kāds paimprovizē pa daudz, tad paskatās, nebija tā ierakstā. Bet, ja to izdara labi, tad, protams, dod tik vaļā. Tas piedod nedaudz to dzīvīgumu. Bet tur nevajadzētu brikšņos ielīst. Jo es dzirdēju 2 grupas, ko pat es zināju. Grupas vai izpildītājs. Kas ir daudz, jo es zinu par 3. Un es domāju, jā, bija hip-hop mākslinieki. Tu spēlēji arī kaut kam citam, ja tu esi tagad ekskluzīvs hip-hop pianists. Es jau savu laiku arī Aminatē spēlēju. Kas tas ir? Aminat. Mūsu vokālisti, kas pārstāvēja Eirovīziju. Kurā gadā? Tas bija, tūlīt pateikšu, kas tas bija. Kaut kāds 16, 15 gads. Viņi tak 6. vietu dabūja. Latvijā? Nē. Okay. Es jokoju. No Eirovīzijas mērogā, jā. Un tad, tu esi bijis Eirovīzijā? Nē, es nē. Kāpēc? Nē, labi, es esmu bijis Eirovīzijā, teiksim tā, supernovas aizkadros. Tas nav nopietni. Matīs šogad bija, tas ir arī incentīvi. Jā, un arī, kas tas bija pagājušais gads. Bet varbūt, ka šito atstājam, bet pasaki par to Aminatu. Tu Aminatai spēlē, kam vēl tu spēlē, ko es varētu zināt? Jo es zināju, Aminatai sākstos, protams. Es esmu dzirdējis viņu. Es nevaru teikt, ka es muziku viņas zinu, bet es dzirdēju viņu. Aminata tajā laikā bija... Aminata, Mesa, Lībietis. Ozols. Rihards Lībiešu orķestrs, jā, tur mēs arī Linda Līna arī spēlēs? Nē, to Rihards Lībietis dara. Viens pats? Viņš tur nelaiž nevienu klāt. Skaidrs. To, ka viņš atnāks, viņam paprasīsim. Jā, kas ir tas tur ir, jā? Nē, kad atnāks, tad uzjautās. Jo, tā, ka viņš atnāks, mums ir stāsts par Rihardu un Lindu Līnu no 90. gadiem. Par bānu ko? Kas tas par stāstu? Tas, lai paliek intrigē. Labi, lai noslēpums pagaidām. Kamēr viņš tur vaida, man interesē tikai viens. Mēs uz tevi uz ekrāniem redzēsim televīzijā. Ar kuru sastāvu? Jau Eirovīzijā citu neviens nefilmē. Par Eirovīziju parunāsim atsevišķi. Tas būs atsevišķi. Lai pastāst, Matīs, kā jums tas šogad? Jūs šogad pieteicāt ar Agnesi. Tu piedalījies kā producents, ja dziesmā, saprotu. Jā, mums tā dziesma radās zvaigznājā dziesmu rakstīšanas nometnē. Pagad, tu jau tomēr par Eirovīziju runā? Jā, par Eirovīziju. Pa Supernova, jā. Supernova, es nezinu. Un tad attiecīgi tas bija tā dziesmas pirmā skice. Tika izveidota kaut kur gadu atpakaļ. Kas tā ir par dziesmu vispār? Kaut kāds nosaukums tur ir? AI, Artificial Intelligence. Es teicu, ka mēs tev aizstāsim. Bet jā, tā dziesma radās pirms gada dziesmu rakstīšanas nometnē, un tur bija ļoti foršs moments, kad Erika Sints, Girts Ozoliņš, varbūt ir dzirdēt tādu sintezātoru firmu, piemēram, viņa produkciju izmanto Žons Maikls Žār no Depeche Mode, viens grupas dalībnieks. Tur ir ļoti lieli A-klases mūziķi, kas izmanto viņa produkciju, un tad, attiecīgi, Girtam ir ļoti liels paziņu loks, kontaktu loks ārpus Latvijas ar ļoti lieliem grandiem, un viņš uzaicināja uz Latviju Joachimu Garo. Tas ir franču, teiksim tā, tehno kardināls. Viņš jau mūzikā darbojas no tā laika, kad lentes bija aktuāls, modulārie sintezātori, viņš arī dīdžejoja radiostacijā, tik aizmirst, viņš tur minēja, vai viņš lika plates vai lentes, bet ļoti zinošs cilvēks, praktiski ar mūziku viņš ir miljonārs,
viņš pastāstīja. Tagad viņš patīk. Jā, viņš pastāstīja diezgan labu stāstu, kad viņš uztaisīja kaut kādu dziesmu, un tad Peugeot paprasīja, vai mēs varam izmantot tavējo dziesmu reklāmā. Viņš to tā nauda sāk nākt. Un viņš pateica to statistiku kaut kā 2 gadu laikā no autortiesībām viņam ienāca kaut kā 300,000 eiro vai kaut kas tāds. Saparnost. Jā, un tad vēl tas pats labākais bija, ka viņš rādīja, kur viņš ir spēlējis. Man liekas, viņš Tomorrowlandā arī ir spēlējis. Kā DJs atskaņojis savu mūziku, gan jau arī citu mūziku. Un tad bija visšokējošākais moments, tur tika pieslēgts viņa dators pie projektora, un I will show you this one project. Mēs skatāmies Jay-Z, Beyoncé remix, un tad mēs saprotam, reāli Džeksi sēdējis vienā studijā ar tādiem grandiem. Un viņš parādīja, see, it is very simple. See, not many things going on. It's very minimalistic. It makes the track work. Un tur mēs atveram vaļā. Vispār nekas tur nav, bet skan labi. Un tad pabeidzās teiksim, tā prezentācija, meistarklasīt. Un tad, ko viņš darīja, viņš vienkārši staigāja apkārt pa mūsu tiem zvaigznāju kabinetiem. Mēs tur bijām kaut kādas 4 grupas. Un tad viņš pieiet pie vienas grupas, paklausās, kaut ko iesaka, palīdz. Un tad pēc tam mēs klausījāmies tās dziesmas. Un tad bija tas moments, ka mēs pēc tam to dziesmu pabeidzām. Izdomājām pabeigt. Pamēģinām pieteikties, paskatīsies, kas notiksies. Bet uz desmitnieku jūs nepaņēma? Nē, pagājušajā gadā īstenībā mēs ar Artūru Hatī tikām pusfinālā. Jūs neesat finālā? Nē, šajā gadā. Bet jums tur kaut kā tā žūrija dod kaut kādu atpakaļ tur feedback, kāpēc, teiksim, vai viņi vienkārši, tur tā viņi nolēma, bet tur... Paskatoties, man liekas, to regulu nolikumu, puse ir žūrijas balsojums un puse ir skatītāja balsojums. Jau uz to desmitniekiem? Jā. Okay. Man liekas, viņi tur vērtē pusi uz pusi. Tad, teiksim tā, ja tu gribi labas izredzes supernovā, tev vajag ļoti lielu fanu bāzi, kas par tevi balsos. Tā ir tā viena daļa no panākuma atslēgas, lai varētu tikt uz finālu. Jā, tāpēc tu esi šeit un to platformu un būvē tos 3 skatītājs mūsu klausītājs. Ko tu vispār domā par Eirovīziju? Teiksim, šitā gada, kas tur tagad mums ir Dons. Ko viņš te parādīs lielajā? Dons taču uzvarēja, vai ne? Bet ko viņš lielajā parādīs? Jā, Dons vinēja supernovas atlases. Tas nozīmē, ka viņš pārstāvēs Latviju. Tik daudz mēs sapratām, bet ko tas nozīmē? Kā tu domā, viņš par kaut kur tur tiks uz priekšu, netiks uz priekšu? Tas ir atkarībā, man liekas, no 2 faktoriem. Atkarībā, kādas ir citas dziesmas. Kāds būs piedejotais? Kāds dejotais? Piedejotais. Nebūs? Nē, viņam ir tā solo iznāciens, scenogrāfija ļoti konkrēta. Bet tad tas otrs. Un viņš nav pliks? Pagaid, tur arī piedejotāji nav, nekā nebūs. Nē, viņš būs vienītī. Bet pliks? Nebūs. Nē. Viņam galva tikai plika būs. Jā. Tas strādā? Nē. Tad jau man liekas... arī svarīgi, pa ko katra valsts balsos. Tur gan jau kaut kāda kaimiņu būšana. Kad pa Ukrainu viss balsos? Nē, pa Ukrainu jau pirmā gadā balsoja. Balsos atkal? Tagad vairs ne. Tu kā viņiem slikti iet frontē? Nē, man liekas, ka šogad vairs ne. Šogad pa Izraēlu viss balsos. Bet viņiem dziesma, tur kaut kā viņiem uztaisīt ar skandālu. Tad balsos pa ko, kas paliek. Droši vien, ka pat būs taf starp Ukrainu un Izraēlu. Tur. Ko daudz apliku galvu darīs, tur vienkārši. Kā tad tas viņam tur ies cauri? Bet nekad nevar zināt. Nē, Eirovīzijas zināt nekad nevar. Bet vai tev šķiet, ka tur ir potenciāls? Es nezinu, es neesmu dzirdējis dziesmu. Neesmu dzirdējis Donzēs? Kur tu es viņu būtu dzirdējis? Saprat, mājas darbs nav izdarīts. Tā. Ko tu nācit nenoklausījies? Mums bija jāklausās. Nē, vispār man patīk. Nē, vispār. Nē, bet dziesma ir laba. Es tur paskatījos, kas tur bija pie producēšanas un pie autoriem un pie lirikām. Tur bija pāris skandināviski vārdi. Tas darbs reiz. Labāk pat tavējo tā dziesma bija? Viņi bija citādāk. Viņi ir citādāk. Tā kā, man liekas, katru reizi, kad tu, piemēram, mēģini uz to supernovu tikt vai uz Eirovīziju tikt, jāsaprot, kas tam cilvēkam varētu patikt. Teiksim, tā lielākajam kopumam, kas par tevi nobalsos, un tad tu, teiksim, tā vinnē. Man kaut kur patika, es dzirdēju, tas te, kas bija mūsu
Eirovīzijas speciālists Ēlans bija kaut kur izteicies, ka vispār... Ralfs. Ralfiņš, jā, ka vajag... ka vispār jāpiedalās principā tikai klipiem. Kaut kādā ziņā es viņam piekrītu, man liekas, ja mēs gribam vinnēt, restīvi labi nostartēt, ja, tad uzreiz jānāk ar klipu vienkārši. Jo Eirovīzija tā dziesma iznāk tas ir televīzijas šovs. Tev principā jāuztais ir klips, ko tu vienkārši pārcels jau uz skatu. Kā tas būs skatos, jo tas jau tu vari pateikt visu, jau izdomāt, kā kamera filmēs, kas būs skatos. Tu vari uzstādīt kādu scenogrāfiju, vienkārši tu nāc jau ar klipu. Tā kā tādu uzvedumu. Bet zini, kur man liekas vislielākā problēma? Es jums pateikšu, ka ir vislielākā problēma. Man liekas, ka tad, kad reāli mēģina atlases kārtā atlasīt, teiksim tā, kartupeļus un pēc tam kaut kādus tur banānus grib dabūt, tad ir problēma. Jo kāda ir atšķirība? Šeit, es, protams, nezinu, kāds tagad ir tas formāts, bet cik es atceros, kādreiz bija formāts tāds, vienkārši drillēja to dziesmu te Latvijā tā, ka tu viņu zini no galvas. Tad tev ir pilnīgi citāds kaut kāds princips, ka tu izvēlies tādu dziesmu, vai arī Eirovīzijā, kur tu viņu visticamāk dzirdēsi vienu reizi reāli. Un man šis nekad nav bijis skaidrs, kāpēc mums ir pilnīgi cits atlases mehānisms šeit un pilnīgi cits novērtēšanas mehānisms tur. Tas ir labs punkts. Es pat teiktu, problēma ir tāda, domāju, to Eirovīziju vispār nevajag Latvijā piedalīties. Kā uz to skatās? Jo es paskatījos, man interesē vienmēr naudas, tāpat kā Gatam. Es paskatījos naudas. Tā apmēram piedalīšanās tajā lielajā Eirovīzijā izmaksā aptuveni 150,000, plus mīnus kā kur gadu. Ja. Un tā atlases kārta arī no tā, cik viņi tur uzstājas tos fināls, pusfināls kaut ko, aptuveni tas pats. Ja. Tad nopaļojot kādu 300,000, ja vienkārši tiek izmesti miskastē reāls. Par ko varētu uzņemt kādu labu seriālu. Kādu labu filmu latviešu par vēsturi, piemēram, par baltvāciešiem Latvijā. Jā. Ja, teiksim, man iedot, piemēram, balsot par to, kur tērēt LSM vai kas tā ir tā budžeta. Ja? Tur būtu Eirovīzija, tur būtu vēsturiska filma, un tur būtu kaut kāds šis šovs par lauku sētu vai kaut kas tāds. Ja? Un mēs nobalsojam. Un viss tad notiek. Zini, kā es nākamreiz atnākšu sagatavojies par Eirovīziju. Es tev pateikšu, cik cilvēki viņu pirms 10 gadiem skatījās un cik tagad. Uztais. Jo vienkārši vēl es domāju, ka vai vispār tas formāts, kā viņš paslēp, piemēram, šogad bija tā kā sektu kartupeļu un pēc tam grib banāns dabūt. Ja? Es paskatījos, ne jau tā, ka es noskatījos visu to finālu, bet es tāds dziesmas noklausījos, kas tik tajā desmitniekā. Ja? Kāds tavs verdikts, viedoklis? Baigi slikti. Ne kartupeļu, ne banāni? Tas bija tiešām ļoti slikti, jo tāds Dons, protams, tur jau bija no sākuma skaidrs, ka tur viņš ir uzvar. Tur vispār bez variantiem. Tas, ka tur tie bērni vēl kaut ko tika, ja? Vienkārši viņiem bija laba dziesma. Ja? Bet cik tad tur beigās tajā sākumā piedalās startā? Tur jebkurš piesakās, un tad viņi atlasīja, laikam, pirmos 20 kaut kādus, vai cik? Man liekas, pirmie 15 bija. 15, un tad uz to pusfinālu teikt 10. Es domāju, mēs runājam par Latviju. Parādi man lūdzu 15 māksliniekus nosauc. Un pēc tam nosauc vēl 15. Kur vispār un tad vēl 15. Tādā līmenī uzstāties. Jā, es vienkārši domāju, tas jau ir tāds... Man vēl piedāvājums būtu tāds, ja vispār viņu atstāja, tad, pirmkārt, tā kā tu saki, tu nedrillē to dziesmu tā, lai visi jau no viņas vēmens nāk, ka tu vispār objektīvi nevar izvērtēt. Bet otrais, vienkārši dot viņu kā platformu jauniem māksliniekiem. Tu vispār vienkārši, tu esi pilnīgi tikko kaut kāds iesācējs, bet, teiksim, jaunais kaut kāds gurts, ja? Jūs sacenšties, un mēs jūs vienkārši aizsūtam mazums, jums paveiksies. Mums ir pie kājas, kas jūs vinnēsiet, nevienosiet, bet jums vienkārši, jūs dabujāt šo iespēju kaut kur bišķi izlīst, viss. Un tad vienkārši katru gadu nāk, jo tur kaut kāds, tur Dons, viņš tur bijis žūrijā, tad viņš tur pats vadīs, vai ko viņš tur darīs. Tagad viņš piedalās, ja? Nākamgad viņš atkal būs žūrijā, es nezinu, ja? Tas viss tāds baigi pārvēršās par tādu kaut kādu Latvijas šito kolhozu kārtējo. Bet tas droši vien īstenībā ir labs jautājums, jo es vienkārši domāju, jo būtībā, vai par to, vai viņš mums ir vajadzīgs, vai mums ir bijis kāds mākslinieks, kas šo platformu ir izmantojis, lai tiktu kaut kur uz augšu? Nav neviens bijis. Es nerunāju par Latviju. Respektīvi, jā, tie Eirovīzijas mākslinieki var palikt populāri Latvijā, piedaloties lielajā Eirovīzijā, bet vai kāds no viņiem ir kaut kur Eiropā dzirdēts bijis pēc tam? Kaut kas bija gan. Kurš vispār domā prāta vētra, viņa jau bija pirms tam spēcīgi. Neviens neskatās Eirovīziju, bet beigās izrādās, ka viss skatās. Tas ir tāds fenomens, vai ne? Bet kādreiz es skatījos ļoti daudz. Tāpēc tas bija kaut kas jauns. Tā kā mēs ienācām Eiropā un ienācām Eirovīzijā. Neko citu nerādīja. Neko citu nerādīja, jā. Vai tagad rāda? Jā, tas šovs tāds absurds. Vai vajadzētu vienkārši kādu dziesmu konkursu taisīt Latvijā? Bet tas jau ir dziesmu konkurss. Tas jau ir dziesmu konkurss. Tas ir skaistākais. Nē, bet taisīt tā, ka tiešām, kad atlasa dziesmu, nevis to mākslinieku, bet dziesmu. Tad bez vizualizācijas vislabāk. Jo kaut kas šitā, bet restīvi sākumā atlasa dziesmu un tad ieliek mākslinieku. Tad ieliek klāt. Kaut kas šitā darīja, kaut kādi vācieši tā darīšanos vai briti kaut kā. Tur ir viņiem bijuši tie formāti. No sākuma dziesmu, un tad viņi piemeklēja mākslinieku. Tur bija kā Vēbers, tas bija, ka vienu gadu pielietas, viņš uzrakstīja dziesmu, un tad piemeklēja, kas viņa dzied. Tas būtu tīra, ka?
Tas jau bija tāds aristokrātisks princips, kad labākais nozarē dabū iespēju pārstāvēt. Piemērotākais. Es domāju, ka katrai dziesmai Žēl, ka mums valdībā nav aristokrātija. Šitas ir apolitisks šovs. Mēs neesam nekādi ultranacionālisti. Tas, kam sponsorē divas politiskās partijas, neko nenozīmē. Saproti? Tu beidz te. Zini, kā demokrātijā jebkurš lunis var tikt pie silas. Tā ir. Un ja tā demokrātijā jebkurš muziķis var tikt uz Eirovīziju. Tā ir diemžēl. Nē, bet tiešām es vienkārši pēc šitā vienu dienu domāju, kāpēc mums vispār viņi reāli vajadzīgi? Kāpēc reāli? Zini, kā man liekas, ka pārāk, varbūt, ka nebūs interesanti, bet es gribētu teikt, ka man liekas, ka bieži vien tā nav slikta ideja vispār arī mūzikas pasaulē, jo dažreiz tās grupas, kas spēlē, viņam ļoti noderētu labs komponists, ja? Un dažām grupām, kas spēlē ar ļoti labu komponistu, noderētu ļoti labas grupas, kas var nospēlēt to, ko viņiem uzraksta komponists, ja? Tā kā es domāju, ka šī būtu brīnišķīga lieta, ko vispār vajadzētu atsākt, ka nevajadzētu domāt, ka katrs var gan spēlēt, gan komponēt. Tur šī kaut kādā līmenī var, bet ir, kas ir labi komponisti un ir, kas ir labi izpildītāji. Tā kā teicu, Latvijā tik maz tie mākslinieki. Paskaties, kas tur beigās izlēma. Tur izlēma tādi kaut kādi 3. līmeņa, kaut kādas grupas. Labāk, lai tad 5. līmeņa, vismaz viņi kaut ko sev parādīs. Bet tur izlēma tādas vislielākās viduvējības. Ne tas pats gals apakšējais, ne tas augšējais. Ja. Man īstenībā liekas tādam Donam vienkārši viņam, godīgi sakot, viņam pašam bija šausmīgs tas lielākais stress viņa dzīvē. Tas mans personīgais viedoklis. Jo nedod Dievs, viņš nevinnētu šajā vispār. Ja? Tur viss sāk jūsmot par tiem skolēniem. Ja tie nedod Dievs, viņi apspēlēt. Ja? Tas bija tas, ko es vienīgais, ko es nostājos tās pašas beigas, kur tagad paziņos to balsošanu. Tagad, ja? Viņš un tie bērni stāv. Un viņš izskatījās tā, kā tur jau bija visi internets pilns tam mīmiem. Tā kā tajā tur tas Hannibals Lekters. Viņš pilnīgi tādu slapju seju, tāds bāls. Viņš pēc tam apraudājas. Tāpēc kā cilvēkam stress. Tā kā vai viņam vispār bija vajadzīgs tas ārprāts? Nezinu. Kāpēc cilvēki piedalās Eirovīzijā? Pastāsti. Kā eksperts no iekšpuses. Platforma. Man liekas, tā ir laba platforma. Piemēram, uz Eiropas fonda jau esi radarā kaut kādiem aģentiem, producentiem. Tā jau, man liekas, ir ļoti laba iespēja, kā nodibināt kontaktus. Es domāju, ka šitiem visām grupām ir vienkārši Latvijā kaut kur bišķiņi izlīt. Viņi tiek jau tajā atlasē, jau viņas ieliek tajā YouTube kanalos pirmos, ja jau visi viņas bišķiņi dzird, visi jau viņi jau izpildījuši misijas. Nezinu, piemēram, kaut kāds cilvēks no aģentūras redz, es viņu gribu savā ballītē. Pasties, viņš jau ir ieguvējis. Tas tāds viens skatu punkts. Es teiktu, ka tikai Latvija. Es nevaru iedomāties. Es tiešām neesmu redzējis precedentu, kad kāds no latviešiem būtu kaut kur. Es, protams, nezinu neko. Bet mums, starp citu, bija ar Aminatu gadījums, ka mūs uzaicināja Lietuvā festivālā uzspēlēt. Lietuva tāpat Latvija. Bet skaisti. Mēs iesildījām vienu lielu amerikāņu grandu grupu Mobb Deep. Diezgan leģendāra grupa. Nezinu, par ko tur runā. Nē, tas, ko es gribu teikt, mums jau ir bijuši arī Latvijā uz vietas iesildītāji. Nē, protams, ja jūs braucat Lietuvā iesildīt, tas ir solis augstāk nekā jūs iesildāt Latvijā. Par to nav šaubu, vai ne? Bet iesildītājs, būsim reālisti. Kurš grib klausīties iesildītājs? Man tā besīga, ka iesildītājs vienkārši spēlē. Es biju uz vienu koncertu, baigi sen atpakaļ. Tad, kad iesildītāji bija beiguši spēles, domāju, cik man vēl ilgi jāgaida. Es gribu mājās. Bet reizēm tā, ka iesildītāji labāk par to galveno grupu. Tā arī gadās. Ko padarīs? Ir arī tā? Bet es nekad neesmu sapratis. Es nekad mūžā neesmu sapratis, kāpēc pirms īstās grupas jāspēlē 4 iesildītāju grupām, kā dažreiz tas gadās. Goda vārds nesaprotu. Kur atbildot šo jautājumu. Pagājušajā gadā es biju uz The Weeknd koncertu. Dienās, tu nezini, kas ir The Weeknd. Grammy nominēts mākslinieks. Nominēts, viņš neuzvarēja? Nē, atvainojos. Grammy balvas laureāts. Teiksim tā, vairāku balvu laureāts. Vairāku vai vienu? Vairāku. Okay, un tur bija lieta tāda, tas notika Igaunijā dziesmu svētku estrādē, un tur auditorija, man liekas,
bija kaut kādi 50,000. Un ko es pamanīju, kamēr tie visi cilvēki tiek iekšā, tad tur jau DJs spēlē kā pirmais iesildītājs. Un tad jau tur puse gandrīz ir sanākusi, tad jau otrais iesildītājs kaut ko paspēlē. Tad pa lielam visi ir sanākuši, katrs ir iedzēris sāliņu, iedz burgeri, kas katram patīk. Izstāv to rindu līdz zeliņam, spēlē, tas ir, tev tas jā, precīzi. Es tieši... Pēc tam līdz tolatiet stāv. Jā, es tieši arī aizgāju aliņu paņemt, un es satiku Didzi no latgalīšu rep. Mēs tur kaut ko uzsitām sarunu. Tad aliņu izdzēru, aizgāju stolet, lai, teiksim tā, neapmīstos tur stāvot. Un ieņēmu vietu, un aiziet koncerts, iet gaisā, visi ir sastājušies vietās, un aiziet noteikti pasaules klases līmeņa šovs. Es esmu dzirdējis tikai vienu labu iesildītāju, teikšu pilnīgi atklāti, bet tiešām labi. Kurš tas ir? Un kurā koncertā? Jā, koncerts bija Ogres estrādē, grupa, kas bija headlineri, bija grupa, kas nesen atkal spēlēja Latvijā, kad gan es vairs to nesauktu par to pašu grupu. Tā bija grupa Nazaret. Grupa, tas Nazaret, jā, kurā tagad ir tikai basģitārs palicis dzīves no vecā sastāva, un iesildītājs bija Ken Hensley. Jā, pareizi, viņi bija labāki nekā. Viņi bija labāki. Viņi bija labāki. Viņi bija reāli labāki arī par pašu grupu. Viņiem pat elektrība izcit reāli, visi transformatori. Nekas, Kenslīs paņēma aksteni un bliezi ledini blackmierīgi. Visi dzirdēja. Tas bija viens no tādiem. Es nezinu, protams, vai viņi būtu pieklājīgi saukt par iesildītāju, ja, bet... Labi, bez jām dzēruši. Mums patīk, tāpēc viss. Arī fakts. Nezinu, kā tev skaidrā būtu bijis. Varbūt bijis ok. Viņš nebija slikts par. Rudolfs spiedz, tā kā maz meitene. Tie, kas ir Rudolf. Un dabūja viņi, man liekas, šos te, viņam izmet šitādu sauju ar tiem mediatoriem. Jā, tu mediatoru sauju. Mediatoru lietas. Tikai tāpēc mēs tur ejam uz tevi koncertu. Tad tu esi spēlējis tikai iesildīt. Tu neesi bijis iesildītājs. Tu biji hip-hopiem kopā, tu spēlēji kā normāls cilvēks. Kādu vēl pēc tam tu iesildīt kādu, lai viņi nāk tevi iesildīt? Kas ir tev? Nē, tas jau bija Aminats laikā. Kad mēs iesildījām. Nē, bet jauns un zaļš, sapratu. Jā, bet kad ar Aminatu spēlējām, mēs jau bijām tie headlineri, Latvijā. Saproti? Es neko nesaprotu. Man interesē tikai viens, ko tu turmāk taisies darīt. Pagaid. Pātru? Pastāsti. Tu nepieminēji, ka tu esi spēlējis grupā Logo. Jā, Ants Klinsons. Tas jau bija neglīti. Šito grupu gan gadu zinu. To es zinu. Redzi. Kāds kā tam mums tur izveidojās tas kontakts? Netēlo, ka tu neatceries. Nē, es atceros. Vienīgā grupa, kuru bija jēga vispār to spēlēt. Vai jūs spēlējāt koncertā Man nav kauns? Jā. Protams, dziesmu, ko visi cilvēki grib dzirdēt. Un vai tev bija kauns? Man nebija kauns. Mēs bliezām, kārtīgi bliezām. Bet kā mēs tur tikām? Jūs atceros, tas pavadošais sastāvs bija es pie bungām, Rihards Lībietis pie basa un Egīls Leimans pie ģitāras. Tas bija tāds logo, tāds atpakaļdarinājums, jo tas jau nebija vairs ordināls. Jā, es neesmu dzirdējis to logo. Nē, es zinu logo, bet es nevarētu teikt, ka es zinu kaut vienu dziesmu. Man nav kauns. Man nav kauns, ne? Tā ir dziesma. Jā, bet tas jau baigi sen, tas, man liekas, kaut kādi 8 gadu atpakaļ. To es atradu pa tevi. 8, 9 gadu atpakaļ. Protams. Jāgatavojas? Mēs gatavojamies. Jā, bet kā mēs ar Ansi toreiz iepazināmies? Bišķiņ miglātīta bilde. Man liekas, Egīls vai Rihards varētu labāk atbildēt. Bet es atceros, mēs arī ierakstījām vienu dziesmu ar nosaukumu Dzīvnieks. To es noklausījos vakar. Jā, tur pat es esmu iebrēcis kaut kādu vienu augsto noti. Es neklausījos visu. Man bija kaut kad gadījums, es gāju uz veikalu, pirku kaut ko ēst, un es klausos, Dzīvnieks, tāds aiziet skan. Bet es vienmēr dzirdu, kā tu mani sauc. Dzīvnieks, es esmu dzīvnieks, tu esi dzīvnieks, labi, ka mums ir viens. Tu vēl kaut ko viņam jautās, ja mēs varam par nākotni viņam jautāt? Prasa par nākotni. Kas tev priekšā, draudziņa? Zin kā, laiks rādīs. Tas nav nopietni. Ir gan nopietni. Ko tu gribētu reāli? Nezinu, visu, ko dzīve sniegs atkarībā no tā, cik es ieguldīšu laiku, darbu, un tad jau būs attiecīgais rezultāts. Kas ir tas attiecīgais rezultāts? To laiks rādīs. Respektīvi, vai tu vispār ieguldīsi darbu, bet ir kaut kas tāds, ko tu gribētu izdarīt? Es tagad pārvēršu par interviju, šis ir briesmīgi.
Briesmīgi. Tev būs jāsāk dzert tūlītās. Atvērsies tad. Tev atvērsies, jā. Vienkārši interesē, kāda ir tava vīzija. Jo vienkārši es saprotu, ka tu esi apmierināts ar dzīvi, un tas ir brīnišķīgi patiesībā. Forši, vai ne? Bet kas ir tas, ko tu... iespējams, varbūt, ka tu nemaz nedomā neko mainīt. Tu tā arī vari teikt, ka tu pēc 10 gadiem spēlēsi tur, kur tu spēlē, un darīsi to, ko tu darīsi. Un tas arī ir ok. Zinu, kā laiks rādīs. Atkārtošos vēlreiz. Bet gribās celt savu līmeni. Tur gan ierakstu ziņā, producēšanas ziņā, arī kā instrumentālistam. Es dzirdēju baumas, ka tu esi nokritis pat tik zem, ka tu spēlē kopā ar šitiem vīriešiem. Tā jau nav nokrišana zem. Tā ir baigi zemā vieta. Es gribēju teikt, tu Matīs tikai augstāk var kā tas. Nē, nosaucam kaut vienu iemeslu, kāpēc tā. Kā tev tas vīrietis, kaut kāds viņa dzīvnieciskais, tas magnētisms, viņi tev savilka klāt. Kā tas notika izstāst? Mēs vienkārši Matīs sākumā dzīvoja. Viņš nedzīvoja šeit sākumā. Es dzīvoju otrajā stāvā, man liekas. Bet jūs jau atceros, jau mēģinājāt, kas tas bija pa laiku, kad Toms Svilāns vēl spēlēja. Mēs vienmēr teicām, Matīs, ka tu nāks Ēģelis spēlēt. Jā, jums tak vēl Arturs Cukānavs spēlēja bungas. Jā. Bija. Valdis arī bija. Mūsu nākamais viesis. Pareizi, Valdis, tak arī akdieņos. Un tagad tu nomācies jau stāvu zemāk dzīvot, tad jau mēs aktīvāk sākām to prasīt. Tad jau jūs aktīvāk spiedāt dzīvot. Pēc katra mēģinājuma prasīja, kad nāks Ēģelis spēlēt. Jā, tas bija ļoti cītīgi un uzņēmīgi. Nezinu, kā lai to saka. Gribējās to orgānu uzlaist. Jeb to ērģelīt ieskandināt. Atsākas. Protams, vēl ir jāaug līdz Rudolfa Kreitsberga līmenim. Jā. Tas ir švaks puisis, es teikšu. Viņš izrādās nevar dodies minoru. Šķīkstais. Dodies minoru. Tas ir pieminēts vienmēr. Visi viņam liks dodies minorā spēlēt. Rudolfu arī kādreiz uzaicināsim, bet tagad viņš nevajag. Viņš ir precējies, viņš vairs nevar runāt. Sapratu. Nē, viņš nav runājams. Mēs, protams, jokojam. Nē, es nejokoju. Es jokoju. Bet, zini, es tev pateikšu vienu lietu. Es mūziķis mēru pēc vienkārša kritērija. Ir viena konkrēta vieta, kurā, ja tu esi spēlējis, tad tu esi īsts vecs, un, ja nē, tad tu nekas. Depo ir, protams, viena no kultvietām, bet saksofons ir tā īstā vieta. Es esmu bijis saksofonos, man liekas, vienreiz Ručī laukā Reina Klatenbergu, un viņš tā pateica, varēs tur paskaņot, es neko nerūpīju no skaņošanas, dod dieniņās, lai es saprastu, kā tur ir viss saslēgts, bet kaut kā sagāja. Tas ir īsts vecs, bet zini, kas ir tāds supervecs? Tas, kas spēlē saksofonu, tad, kad tur toalet nestrādā. Saksofonā toreiz bija tā, kad mēs spēlējām kaut kādu bērnu sastāvu. Tiešām kaut kādu 12, 13 gadnieku. Un viņiem bija visi vecāki, visi draugi atnākuši. Tur toalet nedarbojās visi pa tādām laipām. Bija nopludojis tā visa tā vieta. Pilnīgi visa vieta pludoja kanalizācijā un visi pa laipām staigāja. Un viņi bija pilni. Un tie bērni nospēlēja, un visi tie vecāki, un visi tie jaunieši aizgāja. Un palikām kā parasti mēs ar kaut kādiem 3 klausītājiem un toaletes smaku. Īsts vecs, ja tu esi bildēs spēlējis. Jā, kas ir tas? Ir. Tur ir spēlēts. Tad ar karjeru beigt. Viss, kas bildēs bijuši, principā. Tu esi bijis bildēs? Latvijā augstāk. Tu esi bijis bildēs. Latvijā augstāk nav vairs kur kāpt. Nē, tu nav. Bet, zini, ko es īstenībā atcerējos? Tu man minēji vienu citu lietu vēl. Tu minēji, ka jums ir kaut kādas sesijas, kur jūs komponējat dziesmas kopā vai kaut ko tādu? Jā, dziesmas rakstam. Rakstat dziesmas kopā. Tas ir kaut kāds džemam līdzīgs, vai kas tas ir? Tu izstāsti man Latvijas šodien. Uz to skatās? Es skatos uz to pavisam vienkārši. Pavisam vienkārši. Nē, praktiski notiek tā. Piesakās cilvēki, atnāk. Jebkurš? Kurš grib. Es arī varu iet tur? Jā. Es gribu spēlēt basu. Nē, tur sanāk kopā rakst. Tur tas bišķiņ citādāk strādā. Es piesakos tālāk. Teiksim tā, tur ir jāveido skices. Tā, no sākuma samaksā ieejas maksu? Jā, pareizi. Pie manis, jā. Jā. Labi, tālāk. Un tad ir moments, kad saprot, kurš ir tas, kurš var datēt un fiksēt informāciju. Es to nevaru. Tā sauktais producents. Un tad ir tie cilvēki, kas var kaut ko iedziedāt, var padomāt lirikas, var palīdzēt producentam. Un tad, teiksim, tā notiek tāda ļoti forša miedarbība. Un
pusotras stundas laikā jau ir skice. Galvenais ir labs piedziedājums, un tad jau pantu var pielāgot. Galvenais ir tas krāns, kas reāli pasaka, vai ir labi vai slikti. Galvenais ir tas, kur tur ir kvalitātes kontrole. Nē, tur jau ir pēc tam kvalitātes kontrole. Bet tur autortiesības pieder tiem, kas jūs rīkojat, to, teiksim, ar to augstnēju, ne, bet zvaigznēju. Nē, tur pēc tam sadala. Katrs nepareizi darat. Kā sadala? Šito Dons teica, ka viņiem ir tā, ka viņš ir bijis tādās nometnēs, kaut kur ārzemēs, ja? Ka tur, teiksim, kaut kāds tās nometnes vadītājs. Bet tur jau brauc tāda bišķi augstāka līmeņa, kā Dona, un visi sabrauc. Viņi uzraksta tādas dziesmas, viņi viņas ieraksta, ieciet, visi tur uztais, piemēram, kaut kādas 5-6 dziesmas, ko nometnē. Un tas viss pieder tam čalim, ja, galvenajam. Un viņš viņus palaiž kaut kādos Āzijas tirgos, un tur pieteik, ka tas viņam, teiksim, no kaut kādām 3000 dziesmām vienreiz viena kaut ko bišķi nopelna, ja? Ja mēs Āzijas tirgus, ja? Viņš dzīvo, viņš visu dzīvo, viņam pieteik 3 gados kaut kādu vienu dziesmu ielaist Āzijas top 16, viss. Tas jau tas ir biznesa plāns. Mūzikas eksports. Jā, tas biznesa plāns viss. Es jums saku, vai AI mums to visu darīs pa velti. Aha. Nē, gan jau, kā tu minēji, tas notika tādā gadījumā, ka tās autorens tur paņēma un aiz muguras to izdarīja. Nē, vienkārši tur jau paraksts sākumā. Ir vienošanās. Līgums notariāli apstiprināts. Tur vairāk sanāk, ka tie cilvēki iegūst to pieredzi, ka viņi vienkārši kaut kādiem satiekās citiem cilvēkiem, bet viss tas, ko viņi rada, pieder tam čalim. Jā, tas nav forši. Kā nav forši? Nē, ir forši. Tas ir vienīgais veids, kā to reāli rīkot. Jautājums vienkārši, vai viņi par to makā, tas ir tas modelis. Ja tas nepieder tev, tad droši vien tu par to nemaksā, bet ja tas, teiksim, autors pieder tev, tad lai būtu, ka tu atnāc un samaksā naudiņu, ka tu kopā uzradi kaut ko viņiem. Bet man jautājums cits, jūs par šādām lietām zinājāt? Par to, ko viņš te murmināja tagad? Tu zināji? Jā. Tu esi piedalījies? Ko? Tāda jau visu laiku notiek tāda pasākuma. Tur jau nē. Es domāju, kā cilvēki par tādiem uzzina reāli. Tagad mūsu platformā tie 3 klausītāji zinās to, bet... Tu taču zini, tu visu. Tu neko nezini. Es neko nezinu, nē. Bet, ja realistiski, kas man būtu jādara, lai tiktu pie tevis? Kādā jautājumā? Šajā, par ko mēs apspriedām tikko pirms 2 minūtēm. Tad tev ir jāiet uz Rīgas zvaigznājas mājaslapu, jāpapēta informācija un jāpiesakās. Sadaļā? Tas tev tur ir jāizpēta, vai arī mēs jau varam pa blatu. Okay. Jā, pataisno. Tu visu uzņem? Es to nenosaku. Kurš nosaka to, kas nāk, kas netiek? Priekšniece. Kā viņi sauc? Mēs jau pieminējām to vārdu. Bet ir cilvēks, kas vārdā to... nenosaukt Agnes Rakovska. Jā. Viņa ir tā kompetentā persona, kas izlēma. Brīnišķīgi, pareizi. Jābūt kārtībai, hierarhijai. Hierarhijai jābūt. Ok. Bet šī nav slikta vienkārši informācija. Varbūt, kā kāds grib pamēģināt. Jā. Bet tev uz nākamo reizi jāsaka, to bija kas? Par Eirovīzijas naudām. Jā, nē, par skatītāju reitingiem. Es uztaisīšu. Un sagatavot kaut ko vēl, vienu jautājumu. Kam? Tam, kas būs atnācis. Kas būs atnācis? Nezinām. Un vienu kaut kādu novēlējumu klausītājiem. Varbūt, ka tev jāsaka novēlējums arī. Varbūt, ka taisam stulbus novēlējums beigās arī. Jā. Beigās vienkārši novēlējums saka mūsu viesis. Jā, un novēlējums mūsu klausītāju. Pirmais novēlējums. Klausoties šo podkāstu, filtrējiet līdzi, ko klausieties. Mēs sakam tikai to, ko mēs domājam, un tas, kas ir taisnība, Andri. Mēs kaut ko tā pateicam? Tas ir tavs novēlējums. Novēlējums? Jā. Nē, mums jau viesim iesaka novēlējums. Ja? Nē, es tikai vienkārši nezinu. Galvenais nedarīt citam tā, kā tu negribi, lai dara tev. Tas taču muļķības ir. Pagās viņa novēlējums. To ir savu teikt. Kāds ir pirmais dzīves likums? Rotu zeltu tur, ko viņš ir. Nē, lielāku lāpstu, vairāk zelta. Nemīst. Kamēr tu rotu zeltu? Nemīst lāpstā, no kuras rodas zelta. Nemīst bedrē, no kuras rodas bāds. Latviešu tautā tāds nebija. Labi, dārgie klausītāji. Paldies jums un tiekamies pēc nākamajai reizei. Am Golf von Biscaya ein Mägdlein stand, ein junger Matrose hielt sie bei der Hand. Sie klagt ihm ihr Schicksal, ihr Herz war so schwer. Sie hat keine Heimat, kein Mütterlein mehr.